Dziediet priecīgi Dievam, mūsu stiprumā, gavilējiet jēkaba Dievam. Dziediet slavas dziesmas un dārdiniet bungas, skandiniet maigi cītaru un arfu. Būtiet bazūnas jaunajā mēnesī, pilnajā mēnesī, mūsu svētku dienā, jo tāds ir Izraēla likums. Jēkaba Dieva noteikums, tā viņš pavēlēja Jāzepam, kad viņš izgāja no Ēģiptes zemes. Es uztveru valodu, kas man ir sveša. Es esmu apņēmis nastu, viņa rokas ir brīvas kļuvušas no nesamiem groziem. Kad tu nedienā piesauci mani, es tevi atbrīvoju, uzklausīju tevi. Tērpies pērkona padebešos, es tevi pārbaudīju arī pie nesaskaņu ūdeņiem. Klausies, mana tauta, lai es tevi brīdinātu, Izraēl, kaut tu mani uzklausītu. Cita dieva tev nedrīkst būt, tev nebūs pielūgt svešus dievus. Es esmu tas kungs, tavs dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes. Atplec savu muti, lai es to piepildu, bet mana tauta neklausīja manu balsi. Izraēls mani negribēja, tad es viņus pametu viņu cietsirdībā, lai viņi staigā pēc sava prāta. Kaut jau mana tauta klausītu mani, kaut jau Izraēls staigātu manos ceļos. Es pazemotu viņu ienaidniekus un pret viņu pretiniekiem es izstieptu savu roku. Kas to kungu ienīst, tiem vajadzētu gan Izraēlam glaimot, bet viņu soda laiks turpinātos mūžīgi. Un Izraēlu